Bet es jau teicu, ka es jūs mīlu. Tā kā es jūtos šodien, es esmu jutusies vēl tikai trīs reizes dzīvē. Tas ir tad, kad man ir piedzimuši bērni, un kad man vēl ir acis cieti, un pasaka, kāpēc jūs raudat, kāpēc jūs raudat? Es saku, es vēl neko nevaru pateikt, jo tāpēc, ka viss ir pārņemts ar emocijām. Bet vienā reizē tika anestezolds, es saku, viņi vienkārši raudēs laimes, saprotiet, tās ir laimes aspekts. Dakter, jūs saprotat, ja dzīvē jums pasaka, ka jums ir kaut kas neārstējams, un tas saindē ne tikai jūs vizuālo izskatu, bet arī veselību, tad, nu, cilvēks īstenībā ir tūk. Nu, tagad dzīvi izmismu. Nu, man cikot dzīves kvalitāte, gadu iet kā nav daudz, bet dzīves kvalitāte jau šobrīd. Jūs varat justies jau kā 80 gadīgas sievieti, kaut jums ir 35 vai 40, jā. Un, ja es ieraugu un satieku tādu brīnumu kā dakteri, kā viņa teica šobrīd zinātniskā doktore, jā. Un, ka viņa saka, nē, visu var izdarīt, visu var labot, un es saku, bet dakteri, bet man ir diezgan tikai neliela naudas līdzība. Visu mēs izdarīsim laika gaitā, nevajag visu tā kā uzreiz izdarīt, tai mutē arī tas nav iespējams, jā. Un tad es noticēju, sapratu, jā, saņemies, ģimene saņemies. Māmiņa, trīs bērnu māmiņa dodās pēc jaunas maida. Teicin tā. Neskatoties uz to, ka vizuālais izskats, protams, uzlabojas, bet tas pats lielākais iegūmas, ko esmu iegūmas, ka man uzlabojas veselība kopumā. Jo to tikai dakteris zina, pēc kādas diagnozes, un kāds par šeit nokļuva, kāds bija mutes stāvoklis, un ko tas, tiksim, nodarīja sliktu organismam, jā. Es esmu pilnīgi cits cilvēks. Pateicoties jums, dakteri Alēna Butkeviča, kur jau sen runāju savu dakteri Alēnu. Lai vēl mīļāk, es viņu jau sauc par dakteri Lienīti mājās. Jo es zinu, ka viņas teica, tā viņas sauc. Paldies, vēl!